Be uncool, be cool, be Kūlenis cool. Kūlenis FM. Tā runā, ka Signe melo, bet mūsu Signe nemelo nekad. Jums ir vairākas. Mums ir vairākas. Te var ievēlēties vēlēšanos starp Signēm, kuras nemelo. Es zinu, es tāpēc tā arī rakstu tagad, kad Signe nemelo. Tā ir vizuālais materiāls par to liecina. Jā, to izdomāja dizaineris, kas ir grafiskais autors Ģirds Bārens, lielisks grafiķis, un jā, tā, viņš uzreiz uzbūra to, viņš ir klausies tāds grafisks, uz printa var likt ar diviem dažādiem toņiem. Es saku, ko tas nozīmē? Viņš ir kā, Signe nemelo. jā, man patīk šī versija. Es domāju, ka Signe arī atbalsta un saka par. Uģis Kārkliņš te pie mums ciemos Kurzemes rādio. Čau, labrīt! Labrīt! Kā jūties, kā atbrauc? Es redzēju, ka tu jau pār veco Ķieģeļu tiltu esi pārgājis šodien pāri. Jā, es biju ļoti laicīgi. Ir tā, ka vienmēr es tie braucieni uz Kuldīgu, es cenšos agri atbraukt, jo man tie agrie rīti patīk, jā, un šorīt vispār saulīte spīdēja, tā kā es biju šeit ļoti laicīgi un atbraucu brīnišķīgi, jo vienmēr uz šajien braukt ir siltas sajūtas un jā. Tikai tilts vai arī rumbiņai tu varbūt pārbridi atpakaļ? Rumbiņai es dzīvē nekad neesmu bridis pāri. To es varu atzīties. Nekad. Es esmu uz galvas lecis no ūdenskrituma Ventā. Tur ir tāda viena vieta, kur mutulis met uz augšu. Jā. Peldenis var pazaudēt. Bet Ventas rumbai pāri es esmu laikam tā sabaidīts, ka tur tas var beigties liktenīgi, tīpaši šīs upes krastā, kur ja iejaucās iekšā, tad var arī netikt ārā. Nē, kas tie par šausmu stāstiem tagad? Tas ir ikgadējā, ikvasaras tradīcija pārbrist pāri rumbai. Jā, paskatieties, ko pašvaldības policija regulāri publicē, neiet pāri rumbai. Tad, kad bija palu laiks, es piekrītu. Labi. Tad bija dulli, tur pat koku vasarā uzkārās. Jā, pat kokam skaidrs. Jā, domājies. Labi. Tad mēs beigsim ar tiem meliem, ka ir jābrien pāri tai rumbai. Sāksim ar to, kas nav meli, un šajā gadījumā tu esi izdevis atkal jaunu singlu, drīzāk atgriezis labi zināmo veco, jo tie jau ir 80, vai ne? Jā, 80. beigas tās ir, jā. Un tagad jauns skanējums. Uģi pastāstīja gan par dziesmas izvēli, gan vispār kā līdz šai idejai tik. Tā dziesmas izvēle, viņa, tad, kad es biju gadu atpakaļ pie jums martā, es stāstīju, ka tas jau tāds, tā zināmā mērā tādi viegli sapņaini murgi par plati un tā, bet šobrīd jau diezgan mērķtiecīgi uz to ejam, un tās dziesmas, ko es kompilēju, ir vai nu ar vai par tiem cilvēkiem, notikumiem, vietām, kas man ir kaut ko darījuši manā dzīvē, kas man ir bijuši nozīmīgi. Tāpēc arī ar Aivaru Vilipsonu iepriekšējā dziesma. Un 90. gada sākumā man bija ļoti siltas attiecības ar grupu Linga. Mēs pat ir ierakstīts CD, es pat viņu esmu atradis mājās, kur es repoju Lingas dziesmas, Krodziņu, Spēle, un vēl vien kaut kāda bija. Tas arī tiks publicēts kaut kā? Es nezinu. Pagaidām nē. Kamēr murgos nerādīsies, tikmēr nē, kā rādās. Jā, un lūk, un tad tajā, ko es stāstīju gadu atpakaļ, kad uz maniem 50 man bija tas mērķis sarīkot to koncertu, un kur es arī sadarīju, kur Egons uztaisīja brīnišķīgi aranžiju arī šai dziesmai, un jau tad Signe skanēja, bet tad viņi gan skanēja tādā himna versijā un tā. Bet tā kā tagad, tas plāns ir tāds bišķiņi mierīgāk un kaut kā interesantāk, tāpēc viņi ir tādi, kādi viņi ir šobrīd, bet tā pirmā ideja man radās pagājušajā gada augustā. Kad sasējās kopā, kad domājot par to plati visu laiku un kādas dziesmas, ko, lai nebūtu tikai ielikt dziesmu tikai tāpēc kā, tad man sasējās kopā, kad, Elmārs Rudzītis, kas ir Lingas saksofonists, ir Pūtēju orķestra sudrabskaņa vadītājs Siguldā, kuras viņas vairākas reizes saticis. Un tad man tā doma, kāpēc netaisīt šo dziesmu kopā ar jauniešu Pūtēju orķestri? Augusta beigās satikos ar Elmāru. Viņam šī ideja ļoti patika. Viņš saka, bet zini, kā ātrāk par gadu otro pusi nebūs jēga, jo kamēr es uzrakstīšu partitūru, kamēr bērni iemācīsies, blablabla. Tad pēc tam no gada beigām mēs pārcēlām ierakstu uz gada sākumu, un gada sākums arī nav labi, jo bērni atnāks no savas brīvlaika mājās, neviens neko neatcerēsies, jo mājās diez vai reti, kurš spēlē. Tad mēs februāra sākumā ierakstījām ar Egonu kopā orķestru, kā viņi spēlēja.
Un sākotnēji doma bija šo dziesmu izlaist 6. martā. Bet pieteicās Sumpurnis. Un tad es sapratu, ka Sumpurnim labāk tas marts piederēsies, un līdz ar to tagad ir skolas pēdējā diena jauniešiem, un tā nu mēs viņu ierakstījām. Kā vispār, vai jaunieši zināja dziesmu Signa melo? To nu gan es nezinu, bet kā man Elmārs stāstīja, tad viņam pirms tam bija tāda politinformācija bērniem par to, kas esmu es, kāda man ir bijusi sadarbība ar Lingu. Sagatavoja augsni. Jā, un mazā lekcija, un īstenībā viņi šo dziesmu arī spēlēja savos koncertos. Tur gan ir mazliet cita aranžija un tā, bet viņi arī to spēlē. Un es gan Elmāram laikam prasīju, vai bērni vispār nojaušu, kas tu tāds kādreiz bija. Ja? Kad laikam viņi zina, ka viņš bija punku rockgrupā saksofonis, un tagad ir cienījams orķestra vadītājs. Bet super cepur nost Elmāra priekšā. Un mazliet paturpinot tā doma, kad man radās sasējās kopā tie jaunieši un Signa melo, tad būtībā, kad tā dziesma tika radīta jau 80. gadu beigās, tad tas bija tāds kliedziens par tā brīža jauniešiem, par ielu bērniem un par viņu brīvību un brīvu domāšanu un tā. Un tagad man tas sasējās kopā tā, ka tas varētu būt, ka caur šo dziesmu varētu veiksmīgi parādīt, kad lūk ir vesels bars ar jauniešiem, kuri aizrautīgi spēlē mūzikas instrumentus. Un tā laikā, lai viņi nesēdētu telefonā, viņi nodarbojās ar mūziku, kas daudziem viņiem ir acī. Protams, starplaikos, viņi nedzēra ūdeni. Tāpatās sēdēja telefonā, bet skatoties uz to deksmi bērnu acīs gan ieraksta laikā, gan arī videoklipu filmēšanas laikā, es ceru, ka daļai kaut kas paliks prātā un vēl ierakstā, bet tā videoklipu filmēšanas laikā gan Vilnis Krieviņš piedalījās, kas bija jūtams viņiem kā autoritāte, gan Egons Kronbergs atbrauc un Elmārs stādīja priekšā, ka šis ir tas čalis no Hobas un ar kuru mēs kopā ar Lingu ēdām rosolu lauvas namā 6 no rīta. Un tā kā, es ļoti ceru, ka tiem jauniešiem arī kaut kas ir palicis no tā visu un ka viņi atcerēsies šo arī tad, kad viņiem būs 50. Tā ir kolosāla iniciatīva, un es pat domāju, to varētu paturpināt. Tu minēji, ka vasarā varbūt mazāk spēlē tos instrumentus. Lūk, ir iemesls tev izrauties, uzrīkot kārtīgu koncertu turnēju pa Latviju, un tā, ka orķestrim ierašanās ir obligāti. Okay. Tāpēc nākamos ierakstus tu arī līdz ar bērniem. Man vajag orķestra pavadījumā. Kāpēc ne, jo tā aranžija tik labi skan? Aranžija ļoti labi, jā. Tur Elmārs ir ļoti labi pastrādājis pie orķestrā partitūras, un man jau daži zinām mūziķi tieši jautāja, kas ir aranžējis šo dziesmu, un jā, tad, konkrēti viens čalis no Jumpraus. Tad, Elmārs rakstīja partitūru un visu aranžējumu orķestrim, savukārt pārējo tad mēs visi kopā, un lielāko darbu, protams, izdarīja Egons, kurš iespēlēja visas 3 ģitāras, tā skaitā basu, un sēdēja pie miksa, jo tas orķestri ierakstīt pirmkārtām nav viegli pilnīgā bezbudžeta pasākumā, tad Kad pāris mikrofoni ir vajadzīgi, lai man liekas, ka bija kaut kāda 8. Tos mēs visi noīrējām, bet tāpat laikā jebkurā gadījumā flautas var nedzirdēt, tikai tāpēc, ka kaut kur skatos otrā galā ir saksofons, kurš pūš 28 reizes skaļāk par flautu, bet man šķiet, ka visu to skaņas bildi Egons ir ļoti brīnišķīgi izvilcis, bet par koncertu turnēju ļoti laba doma. Vai ne? Yep. Un bērni arī būs piespiedu brīvprātīgā kārtā. Absolūts digitāls detoks 2026. gada vasarā. Lūk, es domāju, neviens vecāks būs tev pateicīgs. Un galā arī bērns. Jā. Tāpēc šī ir ideja, ko var attīstīt. Es saprotu, ka šī nebūs pēdējā dziesma no šī cikla. Nē. Mēs tā to varētu dēvēt cikls, vai ne? Jā, tas ir kaut kāds atskaites punkts un plāns ir, ka tam visam vajadzētu būt gatavam nākamā gada maijā ap šo laiku. Skatīsimies, kā tas viss sanāk, bet katrā ziņā man ir sarakstītas jau kādas 6 dziesmas, no kurām tad
Es negribētu baigi teikt, kas tie ir par cilvēkiem, jo, es pateikšu, man neizdosies, jā, un es bišķiņ, Kā Latvijas saka, mazliet māņķicīgs. Nevajag nodžinksot. Jā, nodžinksot, jā. Bet ir tā, ka viens cilvēks, ar kuru es esmu lēkājis pa skatuvi 90. gados, un no kuras esmu ļoti iedvesmojies, jūs varat mēģināt uzminēt, bet neprasiet man pareizu atbildi, kurš ir ļoti daudzām Latvijas grupām sarakstījis tekstus. Arī man vienai dziesmai ir uzrakstījis tekstu, brīnišķīgu tekstu, kur man bija Broken English, viņš sarakstīts, un es iedevu šim kungam uzrakstīt, un viņš tā noķēra ritmu un uzrakstīja. Man pašam ļoti patīk. Es domāju, ka jūs sapratāt viņu, kurš tas ir. Bet mēs neteiksim skaidri. Jā, un tad otrs ir vēl viens čalis no tiem pašiem 90. sākuma, ar kuru es būtībā sāku tādu muzikālās gaitas tādā plašākā mērogā, un tas ir uzrakstījis mūziku. Un tur ir savukārt mans teksts. Un tad ir brīnišķīgi dziesma par Kuldīgu uzrakstīta. Tā. Tad jau tu mājās vēl te atgriezīsies Kuldīgā. Kaut ko atklāja, bet vēl miglātīgs pagaidām. Jā. Viss ir tā samiksējies kopā. Vai tev bērni arī iesaistās šajā projektā? Viņi... tik cik mēs ierakstījām to Ziemassvētku dziesmu, bet tā Ziemassvētku dziesma droši vien nebūs šīs plates kontekstā, bet ir padomā, kad viņa tomēr ir diezgan liela daļa no manas dzīves, un ļoti daudz es no viņiem esmu mācījies, un viņi ir mācījuši man, un es ceru, ka es arī viņiem kaut ko esmu iemācījis. Un līdz ar to viņiem noteikti B pusē, kas būs liriskāk un mierīgāk, būs viena dziesma viņiem, jā. Vēl nezinu, kas. Es tev tāpēc mudinu, jo iespējams tas arī ir variants, kā pavadīt to vasaru kopā ar bērniem, ar to koncertu turnēju. Jā. Mēs te attīstam dažādas idejas, bet par to, kā Signe nemelo, mēs, es domāju, esam pelnījuši dzirdēt arī to visu stāstu atspoguļojamies dziesmā un mūzikā, un pirmatskaņojums šis būs arī Kurzemes radio viļņos. Super. Signe, tad nemelo? Nemelo tomēr. Viņa pagājuši nedēļa beidza melot. Līdz ar tevi. Uģi, paldies, kā vienmēr prieks satikties. Paldies. Un gaidīsim jaunumus un to koncertu turnēju. Jep. Varbūt līdz tam es arī iemācīšos kaut ko spēlēt un pievienošos. Ideāli. Tur pie vārda. Saksafons tātad. Adelīna, tev piestāvēt. Ko vienkāršāk nevarēja izvēlēties? Nē, saksafons.